Ogres dzīvnieku patversmes iemītnieki ik vienu svešinieku sagaida ar skaļām rejām, bet draudzīgi luncinot asts. 27 suņiem un musiņiem tā ir cerība, ka varbūt beidzot atnācis īstais saimnieks. Tomēr dažkārt patversme kļūst par mājām nevien dažus mēnešus, bet gan krietni ilgāk. Iemītnieku ikdienas vajadzību izmaksas vienmēr segusi pašvaldība, taču šī zima pamatīgus bojājumus nodarījusi ēkai. Vecs jumts mūsu patversmes ēkai. Un lielie smagie ledi un sniegi, tie ir sabojājuši vēl vairāk to jumtu. Un tajā pirmā atkusnī jau tad mums sākās visas tās problēmas. Tad mēs likām spaiņus un bļodas un tecēja mums suņiem uz muguriņām un nebija sunīšiem pat kur gulēt. Pavasara tuvošanos patversme gaida ar bažām. Ēka ir piemirkusi un par to liecina nevien noplikušās sienas, bet arī skaļas reizes no Hugo Voyera, kurš ziņo par pēkšņu nokritušo dienas gaismas lampu, kas tikai laimīgas sagadīšanās pēc nav uzkritusi dzīvniekam uz galvas. Suns tiek izlaists pastaigā un kopējs mēģina ko glābt, taču atremontēt vaininieku jumtu nav ne viņa, ne patversmes spēkos. Vairāk finansāli palīdzēt nespējot arī pašvaldība. Tāpēc saimniece aicina atsaukties ikvienu, kurš ir gatavs ziedot dzīvniekiem. Remonta darbiem jumtam ap 3000 ir vajadzīgi, lai uzliktu jaunu jumtu. Nu, un tad vēl sīkie dažādi remonta, droši vien ap 4000 būtu vajadzīgi. To mēs varam tikai lūgt varbūt tās palīdzību cilvēkiem, ja kādam ir iespēja. Protams, visiem tagad ir grūti, to mēs arī saprotam, bet tas jau nenozīmē, ka mēs nevaram mēģināt kaut kā viens otram palīdzēt. Es domāju, ka jāmēģina to, varbūt tās, ka vismaz daļiņu mēs varētu savākt. Tāpat lieta noderēs arī būvmateriāli, krāsas un žoga režģis. Ja ēku vasarā neizdosies sakārtot, patversmi nāksies slēgt. 7 gadu laikā šeit patvērumu raduši vairāk nekā 1000 dzīvnieku.